aicinu savu priekšlasījumu prezentāciju sniegt Jānim Menziņam, Latvijas Tirdzniecības un Rūpniecības kameras valdes priekšsēdētājam par iniciatīvu Godīgs eiro ieviesējs uzņēmēju pienākumi un ieguvumi. Lūdzu, Jāni. Labdien, dārgie uzņēmēji. Es vairākas lietas pastāstīšu par Godīgs eiro ieviesējs kampaņu, proti tātad par to, kāpēc vispār Latvijas Tirdzniecības Rūpniecības kamera faktiski iesaistījās šīs te kampaņas atbalstīšanā, un tad par to, kādi ir uzņēmēji ieguldījumi, ja viņi vēlas šajā kampaņā piedalīties, un arī, zan, kādi, protams, ir uzņēmēju ieguvumi savukārt no šīs kampaņas, un visu beidzot par tīri tādu, nu, varbūt praktiskāku informāciju, kura jums noderēs. Pirms ķeros pie lietas daži vārdi par Latvijas Tirdzniecības Rūpniecības kameru. Tātad Latvijas Tirdzniecības Rūpniecības kamera ir, jāsaka, lielākā Latvijas uzņēmēja organizācija. Mēs šobrīd apvienojam vairāk kā 1000 individuālus biedrus, un papildus tam ir turpat gan arī vai, 50 uzņēmēju asociācijas, kuras vienlaikus arī, dzen, ir mūsu biedri. Faktiski, ja saskaita visu kopā, tad nu, šis skaitlis ir daudzos tūkstošos. Tik lielas uzņēmēju organizācijas, teiksim, Latvijā nav. Ko mēs darām un kāpēc tad mēs šai kampaņai esam pievienojušies un kāpēc mēs sludinām šīs idejas? Mūsu tie jautājumi, kurus mēs ikdienā risinām, ir saistīti ar gan pakalpojumu sniegšanu, gan lobby darbu un visam tam, tā mēs esam tikuši pie prezentācijas pašas arī. Tā mēs tagad arī redzam. Tātad mūsu atbildības jomas ir uzņēmējdarbības vide, biedru spējas, eksports, un šajās te jomās mēs strādājam ar diviem galveniem instrumentiem – lobiju un pakalpojumiem. Tad faktiski tādas 6 spēles laukuma. Godīgs eiro ieviesējs kā kampaņa ir ļoti svarīga, jo mēs patiešām atbalstam nu, tādu godīgu spēles noteikumus. Bet pats galvenais tad par galvenajiem ieguldījumiem, galvenajiem iegūmiem attiecībā uz šo kampaņu. Uzņēmēju ieguldījumi šajā te kontekstā ir vairāki, un faktiski viņi pārklājās ar tiem pamatprincipiem, kuri ir nodefinēti memorandā, par kuru es vēlāk pastāstīšu. Tātad pirmā lieta un pirmais princips ir tāds, ka eiro ieviešana nav tas pats, kas cenu celšana. Tad skaidrs, ka mums ir jāpārēķina no latiem uz eiro dažādas cenas, un šeit ir jautājums, vai pārēķina no šīs cenas, tiks vai netiks palielināta cena konkrētai precēju pakalpojumam. Ir ļoti svarīgi, lai uzņēmējs godīgu šo pārēķinu veiktu un neizmantot eiro cenu celšanai. Patiesībā tas ir aktuāli arī un es faktiski aicinu arī visus kolēģus. Un mēs arī tai skaitā sekojam līdz arī valdības darbam, lai valdība tai skaitā nosakot dažādas cenas arī neapļotu, teiksim, cenas uz augšu. Ja? Tad pirmais princips ir, šis te godīga ieviešana, ka cena netiek apļota uz augšu. Otrs princips, kas ir šīs te kampaņas ietvaros, tad ir jautājums par to, ka ir jānorāda zināma laika posmu, skaidras cenu zīmes paralēli latos un eiro, un šis te posms patiesībā sāks tūlīt no 1. oktobra līdz pat nākamā gada jūnija beigām cenām ir jābūt norādītām abās valūtās. Patiesībā šis izriet arī no mūsu likumiem. Trešā lieta, tad konvertējot latus uz eiro, ir jāvadās pēc tā kursa, kāds ir noteikts likumā, un te mēs slaidā redzam tātad šo cenas pārēķina kalkulātoru, ja, un šo, pēc tā arī ir jāvadās. Ja. Tātad šis cenas pārēķins ir godīgs. Ceturtais princips, kas ir ietverts nu, šajā te godīgas eiro ieviesējas kampaņā, ir tas, ka šīs te kampaņas dalībnieki
sludina šo te ideju, ka cenas ir jāpārēķina godīgi, un tā skaitā arī es šodien šeit atrodos tieši šī iemesla dēļ, lai sludinātu ideju, ka cenas būtu korekti jāatspoguļo. Ja? Un tas attiecās gan uz to, kad mēs visi, kas ir iesaistīti šajā kampaņā, šo ideju stāsta saviem partneriem un pie katras iespējas faktiski šo te ideju popularizē. Un visu beidzot, tad piektais princips attiecībā uz šiem pamatprincipiem ir tāds, ka katrs, kurš piedalās šajā te kampaņā, apmāca savus darbiniekus darbam ar eiro. Šajā te šodienas webinārā tad mēs daudz arī dzirdam par to, kas ir jādara, un faktiski šis, nu, tas ir vēl viens no punktiem. Tātad, runājot par šiem te pieciem pamatprincipiem, ideja tātad kampaņai ir sekojoša. Katrs, kurš vēlas pievienoties kampaņai godīgas eiro ieviesēs un ir gatavs ievērot šos te piecus pamatprincipus, kas arī ir pēc būtības šie uzņēmēji ieguldījumi, viņš paraksta memorandu, kas faktiski ir uz divām lapām, nu pat faktiski viena ar pusīti, ja. Tātad, kur ir vienkārši mazliet garākā tekstā atspoguļot šie te pieci principi, par kuriem es minēju. Tātad šos tā ejam tālāk. Tad soļi. Tajā brīdī, kad uzņēmējs ir sapratis, ka šie te pieci principi ir tādi principi, kurus viņš ir gatavs ievērot, tad viņš ir apņēmies to darīt. Nākošais solis ir sameklēt pēdas tātad šim te memorandam, un tur tālāk būs arī slaidos precīzāka informācija, lai pievienotos tātad memorandam. Tas nozīmē, ka katrs uzņēmējs parakstās par pievienošanos šai te iniciatīvai. Pēc tam, kad uzņēmējs ir pievienojies memorandam, viņš iegūst uzlīmes godīgas eiro ieviesējs, un šīs te uzlīmes ir tiesīgs tātad novietot tajās vietās, kur tiek sniegt attiecīgie pakalpojumi vai tiek pārdotas preces. Tad savākot kopā tos ieguldījumus, patiesībā mēs redzam, ka daļa no tiem jau izriet no likuma, tur nav nekas īpaši jauns. Tad būtiskākā lieta, kas šeit mainās, ir tas, ka uzņēmējs faktiski apņemas, nosakot cenas, neapļot viņas uz augšu. Ja, tad godīgi pārēķināt pēc tā kursa, kāds ir likumā paredzēts. Tik tālu par ieguldījumiem. Jautājums, kādi ir ieguvumi no šādas te lietas un tad kāda jēga vispār to darīt? Tad runājot par uzņēmēju ieguvumiem, patiesībā ir viens liels ieguvums, un proti uzņēmējs, pievienojoties šai te iniciatīvai, pēc būtības iegūst zinām marketinga priekšrocību. Ja? Tad patērētājs, kā zināms, viņam ir sajūta, ka iespējams būs daļa uzņēmēja, kuri šo te eiro ieviešanu izmantos noapļojot cenas uz augšu. Tur arī dažkārt ir loģiski iemesli, jo, lai izveidotos, teiksim, apaļa cipari, ja, tad kas tad tur varbūt neviens nepamanīs, ja, ka cena būs mazliet noapļot uz augšu. Bet beigās patērētājiem būs varbūt sarežģīti izsekot, vai gadījumā cena ir pacelt uz augšu, vai tomēr cena pēc savas būtības nav mainīta. Līdz ar to patērētājiem vai nu ir jāpatērē zināms laiks, lai noskaidrotu, kāda ir tā faktiskā situācija, vai arī otrs ceļš, tad viņš var paļauties uz to, ka konkrētais uzņēmējs, no kura viņš pērk preci vai pakalpojumu, būs godīgi pārēķinājis šo cenu. Ja? Redzot to, ka konkrētā veiklā vai pie konkrētā pakalpojuma sniedzēja ir uzlīme godīgas eiro ieviesējis, tas būs kā tāds apstiprinājums tam, ka tad šis konkrētais uzņēmums ir godīgi pārēķinājis cenas. Līdz ar to, to zinot savukārt, patērētājs iespējams vairāk nāks tieši uz tādu tirdzniecības vietu vai tādu pakalpojumu sniegšanas vietu, kur varēs ieraudzīt šādu te godīgas eiro ieviesējas uzlīmi.
Pie kam, nu, te ir jautājums, cik nopietni, nu, teiksim, varbūt pārbaudu un vai tomēr nevar uzlīmēt šo uzlīmu un pēc tam, nu, teiksim, mānīties, ja? Tad, ja gadījumā, principā ir tā, ka patērētāja tiesība aizsardzības centrs arī, zināmā mērā, šo te kampaņu uzraudzīs, kas nozīmē, ka, ja gadījumā tiks konstatēti gadījumi, ka tie, kuri ir pateikuši, ka mēs apņemamies pievienoties kampaņai un tātad esam godīgs eiro ieviesējs, un tomēr cenas būs noapļotas, teiksim, uz augšu, nekorekti, nu, tur iespējams būs arī kādas procedūras no patērētāja tiesība aizsardzības centra. Tā kā patērētājs principā diezgan droši varēs ieraugot šo zīmi, ticēt tam, ka tur šī cena ir korekti norādīta. Līdz ar to atkal uzņēmējs, nu, iegūs zināmu klientu plūsmu. Praktiskā informācija šajā te kontekstā tāda, ka, nu, uz šo brīdi jau mēs redzam, ka iniciatīvai ir pievienojušies jau, var, nu, tur kadru brīdi vairāk un vairāk, bet apmēram 750 uzņēmumu visā Latvijā, un te mēs redzam aptuvenu sadalījumu, bet tas skaits visu laiku palielinās. Tagad tas ir pietiekami daudz, 6000 tirdzniecības vietas un 750 uzņēmumu uz šo brīdi kampaņai jau ir pievienojušies. Un tad tāda, nu, praktiska informācija, ko mēs varam ikdienā saņemt, tātad ir atrodama mājas lapā godīgs-eiro-ieviesējs.lv. Tur ir ļoti precīza informācija par to, nu, sīkā, kur var dabūt uzlīmes, tur ir memoranda teksts par visiem atbalsta punktiem un tamlīdzīgi. Jāsaka, ka, nu, bez tam, ka jūs šajā mājaslapā atradīsiet papildus informāciju, jūs varat tātad droši, ja jums šī lieta interesē, jūs varat vērsties gan ekonomikas ministrijā, kur ir pieejams šīs te godīgas eiro ieviesējas uzlīmes. Tāpat tās, ja jums ir interese šai kampaņai pievienoties, jūs varat vērsties arī Latvijas tirdzniecības rūpniecības kameras reģionālajās nodaļās, kuras ir pieejams visā Latvijas teritorijā, un tātad, nu, tur iegūt gan vairāk informācijas, gan arī parakstīt memorandu, tādējādi pievienojoties šai kampaņai. Vienlaikus šai kampaņai tāpat tās varēs pievienoties arī dzen, nu, daudzajos, jāsaka, semināros, kas notiek visā Latvijā attiecībā uz godīgas eiro ieviesējas kampaņu, kā arī dabūt tad daudz vairāk tuvāku informāciju par visu šo.